Savarbībā ar William Hill. Un tā kā es kļuvu pa labāko, tad viss pakaļ bučoja. Šis ir gan interesants fakts un gadījums. Es sajūtu to smaciņu. Nu, jau godīgi es arī. Nu, mēs redzam rezultātu. Kaut kā nepārdzīvoju. Andri, kas ir jāpasaka, lai tu uzvilktos? Pietiek, ka tu te stāvi jau. Kas tas par šaubu būs? Esiet sveicināti mūsu... Esiet sveicināti mūsu uzticamie draugi. Dubls numur divi. Prieks jūs redzēt. Man šķiet Eiropā noteikti vairs nav neviena valsts, kura nav paskatījusies, kur ir Latvija. Arī Brazīlijā. Daži zina, kur jau ir Latvija, ja kurā gadījumā sports ir visaugstākā līmenī, ja runājam par basketbolu, bet mēs nekādā ziņā negribam aizmirst pārējos sporta veidus, par kuriem mēs šodien parunāsim precīzi par vienu. Bet liels paldies jums, miļie skatītāji. Es nezinu, un varbūt ģenerālis atbildēs, kas pagājušajā raidījumā bija tik īpaši, ka mēs dabojām 9000, nu, drusiņi vairāk. 9,5 jau. 9,5, vai jums mūsu gudrības vai muļķības negāja pie sirds? Kā tu domā? Tu biji uzvilcies. Es katru reizi uzvilcies. Un mēs es katru līdz ar to mums bija. Nu, tev blakus nevar neuzvilcies. Anu, kas ir jāpasaka, lai tu uzvilktos? Tu jau esi pat pietiek, ka tu te stāvi jau. Piezanīt bez 10. Minūtes pirms ierakst, kur tu esi. Uzreiz brīdinām mēs rakstām šo raidījumu pirms Brazīlijas spēles, tāpēc atkal... What? Vai ģenerāls būtu pietaisījis biks, vai nebūtu, mēs uzrāsim pēc spēles. Bet, nu, ko mēs sākam, uzreiz nav ko vilk garumā. Sudraba nagla, jo zelta naglu mēs dosim nākamu svētdienu. Bet, nu ko tu teiksi par Latvijas basketbola izlasi, jo nu, tik daudz podkāstu un pēcspēles apskati un apsveic tev ar Watching Party un lielu skatījumu skaitu nav bijis, tas nozīmē, ka ir par ko? Jā, nu pirmām kārtām nenormāls pārsteigums, kad mēs vinnam divas lielvalsts un vispār, man liekas, vēsturē tikai divas komandas, vai cik tur tās komandas, kas ir vinnējuši vienā turnīrā abas valsts, tas ir Francija un Spānija. Nu, es teikšu tā, nu, es godīgi sakot, es neredzēju nevienu ieroci, ar ko Latvija varētu vinnēt Spāniju. Jā. Nu, pirms spēles arī bookmaker ir uzlikt. Starp citu, es liku par Latviju un tu liku par Spāniju, draudzīgi. Nu, es... nu, jā, tā. Nē, nu, Tu tā zini, kad es ka vienmēr pasaku, viss notiek pretēji. Es saku, tas... tu uzliku uz Brazīliju. Tu? Tu? Nē, jā, nu vēl man neviens neko noprasīs. Labi, esam, okay, līdz. Okay. Bet šī spēle vienkārši parādīja, cik Latvija nu, vispār ir, cik liels potenciāls. Pirmkārt, viņi vinē no aizsardzības. Ne, uzbrukumā spēle nu, negāja galīgi. Arī bija minus 12. Viss tur jau likās jau norakstīt. Jau viss būs beidzies, brauksim mājās. Te uzreiz pamodās Zoriks, ne no kurienes. Beidzot daudz spēlē basketbolu, nevis runāt iesnešiem. Viņš rezultatīvākais iemet svarīgs punkts. Un tā. Nu, beidzot, cāļājieniem visu. Jā, jā. Nu, un es domāju, MVP bija Radions Kurats. Nu, kā tas tur viņš tur tās bumbas ņēma un sēdzā. Un viņš bija tas komandas. Beidzot, es neatceros... Vispār visos laikos, ka Latvijā būtu tāds līderis aizsardzībā. Jā. Tik, nu, kas varēja cementēt gan aizsardz, nu, visu spēlētājs, gan šādā veidā, teiksim, to komandu motivē, ja. Klau, bet kā tavs komentārs, mēs skatījāmies teātri un daudz prasīja, kāpēc Šmits, nu, ar visām četrām piezīmēm, tomēr pēdējās 5 minūtēs varēja laist laukumā, bet viņš palika malā vai... Aizsardzība, gražo, nu, pirmkārt, tur viņi uzlika uz dāvu vairāk. Nē, viņi uzlika... Motors gāja darbā. Nē, gražols bija ar dāvu, no kur mainīt, nost, kur? Nav kuru nomainīt, ja. Līdz ar to dāvs tā kā bija izšķiršos punkts iemet, gražols bija aizsardzībā fantastisks, ja. Nu, līdz ar to, nu, mēs varam redzēt, ka bez Šmita, mēs varam bez Burziņa un vēl sazina visiem. Starp Spānijai bija ļoti interesanti virsraksti pēc spēles. Viens pat neatceros, kurš Twitter konts bija uzlicis, ka Latvija ar otro sastāvu paņem priekšā Spāņus, un bija uzskaitīts, ka no Lomašs, tu kas tur nav. Jā. Nu, redz, Spāņi pat ir reālāk nekā. Ko viņi gribēja tā kā Skariolam ieriet, tas nesaprot. Katrā ziņā labi vārdi arī no spāņu trenera, bet kopumā nu, izlasēja prieks par to, ka, nu, ka šeit ir komanda. Nu jā, es gribēju teikt tā, ka nu, mēs tā kā, tā ir tā kā piedzimusi jauna komanda. Nu, viņi radīja? Nē, nu, cilvēks atnāca. 9 mēnešus. Cilvēks atnāca.
Pilnīgi jauns treners, izmainīja mentalitāti, izmainīja visu attieksmi, izmainīja visu ko. Nu, mēs redzam rezultātu. Ja? Un, es teikšu tā, kaut arī mēs varbūt arī zaudēsim Brazīļiem, varbūt zaudēsim. Bet tas čempionāts paliks visiem atmiņā. Bet, ja mēs uzvarēsim, es domāju, tad jumts nosti visi. Nu, bet kādas emocijas mūsu ģeneratoram bija ģenerālim pēc spēles ar Brazīliju? Labi, kad neteic deģeneratoram. Tā arī deģeneratoram. Skatāmies tagad. Ir kāds spēlētājs, kas izkrita? Aizsardzība. Ir kāds, kas izkrita? Nē, neviens. Vienkārši nevar sagaidīt tas beigas. Simtiņš arī aizgāja mums jau. Ejo, nu tagad vecīš, simtiņš ir, simtiņu. Nu, klausies. Uzvara, patīkama uzvara. Smiltēns brīvdien nav izsaucis, viņš izsaucis tad, ka būs bronzas medaļas vismaz. Ja? Vismaz. Klausies, nu šitā spēle ir iedeva baigo pārliecību komandai, baigais potenciāli. Jā, jā, jā. Un redz ļoti labi, ka spēlētāji to ir apzinājušies un sajutuši un redz to veidu, kā to panākt. Nu? Nu, Kārli, uzvara! Uzvara! Top 8. Nu, Kristapam tagad ir jāģerbjās. Kāpēc nevar pieteikt viņu? Es domāju, viņš būtu gatavs. Tas ir baigais panākums, bet apskaties, kā mūsēja lēkā, kad uzvarēja Franciju, jā, un kā mūsēja ir tagad. Ja? Ko tas nozīmē? Ka mūsēja jau ja, skatās uz priekšu, ja, kas notiek. Dekoratīvā nagla, un te mēs atkal ķeramies klāt mūsu basketbola izlases trenerim. Sociālajos tīklos bija bilde un video pēc spēles ģērbtuvē, kur viņš teica šo interesanto frāzi, ka esiet piesardzīgi no fake draugiem, esiet pazemīgi, kas bija ļoti interesanti, esiet pazemīgi. Pārāk daudz nelasiet sociālajos tīklos, gatavojieties nākamajai spēlē. Kaut ko tādu. Ilgi nebija neviens rakstīt. Fake friends. Un tas citā aizgāja pa visu internetu. Jā. Un kas ir, tagad saka, Andri, davai parunās, kas ir fake friend? Tu man uzprasi. Es tā pateikšu. Nē, tu man uzprasi. Kas ir fake friend? Nu, piemēram, tad, fake friends ir tāds, piemēram, tad, kad es spēlēju kaut kur tur, vēl nekas nebija, ja? Tad tev viņi nezinu. Viņi vienkārši man lamāja kā suni un spēra kāju. Nu, kas tas par, un tā kā es kļuvu pa labāko. Tad visi pakaļ bučoja. Tī fake friendi. Labi, ka tas bija sen. Pakaļ, nē, bet... Pakaļ nomazgāt. Bet... bet stāsts par to, ka man liekas, ka... Bet tī tie fake friendi. Jā, bet... Jā, tā uzradīsies. Draugi, pudeles brāļi. Nu, bēdz. Visādi tu... Kādi brāļi? Pīpētāji. Tu uzreiz meklē... Nē, labi, es... Utis, jā, bet man atkal liekas šķiet interesanti par to, ka Janki, viņš to redz. Viņš zin, ka tas ir, un viņš to pasaka. Tas nav tā, kā piemēram acis, nu puiši, lai tur to slavu, tur slavu, bet viņš to saprot, laikam viņš arī māk jau laicīgi pateikt to, ka nu būs tā un mierīgi, esiet mierīgi. Un, tev un, ir fake friend. Es to neko neesmu uzvarējis. Kā nē, tu tik 35. Gada čempions. Tad arī bučoja visi, jā. Visi. Tad tev nebučoja neviens? Neviens nebučoja, arī pēc šīm izrādes. Es būtu nobučojis, būtu zinājis. Bet samcīt ļoti, es gribētu paslavēt Latvijas basketbola savienību. Es viņam Twitter kontā ļoti daudz interesantas mazās doku filmas par, gan par masieriem, gan par komandas inside. Ļoti interesanti, kā puļi. Tagad ir cita, tu redzi, ir cita pasaule dzīve. Cita pasaule. Mēs redzam, kas inside notiek, tu var nobild. Pastāstīt, jā. Izlikt. Un tev pa to izlasi ir pēc tam cits iespējas. Nevis, citu... Nekā mūsu laikos, ko Gomeļskis pateica, tāda bija informācija. Pārējo visu noslēdz. Starp citu, es gribēju tev paslavēt nu, arī draugu vārdā, jo ļoti forša intervija ar Gailīti pēc spēles ar Spāniju. Mums jau ir tāda tradīcija. Jā, nē, skai par to, ka tas ir papildus informācija par to, kā tas notiek, ko komanda, kā komanda jūtās, kāda nākotnes plāna. Nu, kaut kad jau arī tev paslavēt, citādi viens pats savu slavē. Nu, šodien vajag. Labi, viss tautas nāgli, citādi vēl tu baliks mums garāks, vēl sāks krās, kas ir. Starp citu par tiesnešiem ļoti daudz asi izsakās, un es arī rakstīju Twitterī, ka es, nu, ka Latvijas vai nepat Kanādas, Brazīlijas spēlē, tur bija brīnumi, bet tās bija arī tautas naglas jautājums. Nu, speciāli. Nu, zin, kā mums slimējiem visiem gribās tos tiesnešus pataisīt vēl vairāk. Dodiet tikai sporta veidu. Jā. Kādus epitetus jūs veltītu spēles Latvija-Kanāda tiesnešiem? Nu, tad zaļā gaisma jums tika. Zvejnieks. Zvejnieks, Andris Zvejnieks, es vien tādu zinu, bet droši tas nav tas. Mēs spēlējam basketbolu, bet tūdaliņ tagad viņi ir citā
zālē. Nu, tā atsauc uz dziesmu svētkiem varbūt. Nu, gads šļūk, tas man liekas ir tā lasi. Simto, tie no tās ir piedrības. Labs joks. Jā, ģimenes tā teikt. Bet ģimene labi dzīvo platekrā nekrāns. Jā, jā. Jā, viss kārtībā. Ķapkins Matīs. Nu, ja tā, tāds nav dzirdēts. Nu, ja tā dirš, tad... Piedīšu. ok, labi. Vairu Otojo. Nu, tātad tas ļoti sarežģīts, tas ir tāds runas vingrinājums. Ja riebīgas sievas māda, tad ilgu mūžu bija. Es ņem šo. Klausies, es uzprasīšu, kas tev sievas māda. Man viss kārtībā. Nu jā, bet tad nu, viņai tā, vēl... Tā nebija domāts. Eku bumiņi ir, kur to flomastrīti ņem? Man būs rekur. Tātad es ņem šo vairu Otojo. Tā, nu man nepado kaut ko. Man bija viens no diviem, man... Un šit, nu paņemšu visu to Ķapkinu. Ķapkins, Matīs Ķapkins. Pat ir šo, nu skaidrs, ka tev tikai tlamā. Nu es, man jau patīk tās rūpības. Nu jā, no kaut kurienes jau viņas nāk. Labi, mums ir šajag trīs punkta konkurs. 6-8, jā. Jā, bet tikmēr mēs noteikti domāsim jaunu tautas naglu, bet iesim tālāk un... Labi, ka es nometu garām, tu mēs vinnam. Es ālē op, hop, apakaļ. Bet stāstam citu arī par basketbolu turpināsies, un tas ir kā naga pakaļā. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai tic. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Varam smieties, varam raudāt, bet labā ziņa ir tā, ka Latvijas basketbola līgai būs sponsors, sponsors stabils, iespējams ar mūsu visu kopīgo piedalīšanos un atbalstu. Par Latvijas basketbola līgu atbalstītāji kļūst aizdevums.lv. Kurš, pats vārds man patīk, aizdevums. Jā, bet... Un tagad mēs varam šito apspēlēt. Tagad mēs varam apspēlēt, Dīdu Plumastrītu. Starp cito, kāpēc, kas tu ko neapspēlēt? Nu kā, no aizdevums. SMS tagad... kredīts sponsorē. Nē, jā, bet daudz. No aizdevums, saprot, vārds aizdevums, tad ko tas nozīmē? Aizdevums LV aizdos naudu. Jā, un pēc tam prasīs apakaļ. Jā, paņems visu basketbolu apakaļ. Man interesē tā. Tāpēc es saku, latviešiem jāiet atbalstīt sports, lai būtu kādu. Jā, bet zin kā, kas tie saucami ātrie kredīti, tas ir labi? Vai bankas, kas ir labāk? Nu, diemžēl augļotāji un pušotāji šajās laikos ir ļoti populāri. Bet te mēs varam atsaukties uz to, ka arī nu, sam smē un viss... Nē, nu tas ir skaidrs, jautājums ir viens, zin, ja viņam būtu tāds smuks nosaukums, bet aizdevums, saprot, tas ir, tu zini, kas ir nozīmē aizdevums, mums visu Latviju ir aizņēmusies. Pats, viens nezinu, otram aizdevums. Tu vēl pats nezinu, kur tu strādās pēc diviem gadiem. Aizdevums LV? Varbūt Adod LV? Nē, nu skaidrs, kad tagad ir pļaujas laiks basketbolam. Jā, un es domāju, kad... Te to arī... pārētāt tautas naglāvam, kam vajadzētu aizdot vai atbalstīt. Es jau jūtu, man jau ir domas. Kurš jau varētu atbalstīt mūsu nacionālās izlases? Jā, nu vai kā. LBL tur tāds izlases nevar. Bet jau kurā gadījumā mēs apsveicam, jo tas nozīmē, ka naudiņa būs. Kas jaunais būs. Direktors piesaistīs ir naudu. Visi naudu. Kāpēc? Nē, es arī būtu priecīgs, ja man būtu personīgi. Aizdevums LV? Manās personīgi. Jā, bet tad dos visiem basketbolistiem lētos kredīts. Nē, tas nav... Dod līgai, nu, tu mēs varam runāt arī par to, kas tev skrūtījumu rakstīs. Viss kārtībā. Viņiem arī ar citi ir aizliegumi reklāmās, tā kā viņa aizdevums LV var ļoti labi reklamēt. Jā. Ja kas? Karstā nagla, USA Open tenis, protams, nu, neviens mums tā neinteresē, kā... Nav jau vairāk, pa ko interesē. Ir vienīgā ļoti mums. Un arī viņi parūpējās, lai mēs... Atkal pa sensāciju. Jā. Tur bija viens atbalstītājs, kurš atbalstīja nevis viņu, bet pretinieci. Es to video noskatījos un viņai laikam nervu neizturēja un rādīja, lai tinās prom. Bet komentētāji bija ļoti interesanti. Viņi teica, ka nu, viņai tā nevajadzētu darīt. Un viņi bija tik pārsteigti, ka tas fans arī aizgāja prom. Un tie komentētāji bija šokā, ka viņš tiešām aizies. Aļona saprot, ka mammu varbūt nevajadzētu dzenēt fansu. Viņai vajag to negatīvo izlikst ārā, bet
Labā ziņa ir, nu, teiksim, ja mēs runājam par tenisu, viņai jāspēlē šonakt ar Švjontek. Bet viņa... Pirmā raketa, kas ir, un viņa trīsēs viņa vinējas. Jā, bet... Trijos mačos. Tātad, ar Švjontek ir pagājušā gada čempiona. Tad, iedomājies, viņa var izsist un iet tālāk, jā. Bet vismaz tās pirmās trīs kārtas, kurās viņa visās trijās ļoti labas tās. Nu jā, bet viņai visu laiku ir trīs seti, viņa cīnās, nē, nu viņai tas neviens jau nekad nav pārmets arī mēs šeit, nekad pa viņas tenis. Nekad. Tenis ir ļoti nekad. Labs, bet viss tas pārējais, viņa vajadzēja tā šitie viņu te nolikt un tad un otrā puse, teiksim, tā melnā puse un baltā puse, ja. Un šobrīd, nu, dabīs, ka mēs es gribam, lai viņi nos... Es nevaru būt balts, un tas... Nu, zin, viņš... Melnā baltais, melnās baltais. Tā kā mēs cerēsim, kad viņa... Nu, ir jaunas dienas sākums. Cipcīt, viņa arī ir sasniegusi savu maksimumu US Open, tā kā viņa... Nu, viņa arī ir tikai uz augstāku. Tikai uz augstāku. Aļona? Klausies, bet es atkal, nu, žēl, ka viņš naktī tā spēle ir, šovu mēs neredzēsim, tad iedomājies viņu centrālā kortā, ja kaut kas neies spēle, kas tas par šovu būs? Nu, katrā ziņā amerikāņi uzinās jaunas vārdus. Latviešu valodu mācīsies? Nu, tur maz latviešu valodā ir vārdu. Beidzot, parunāsim par futbolu. Apriebus nebijis gadījums. Nebijis gadījums, starp citu ļoti interesanta situācija, kad Jelgavas jaunie džeki, nu tur gan Jelgavnieki tādi izteikti. Tāds ļoti izteikts Jelgavnieks, jā. Osu Agvu, bet tā teikt, piedodiet, prisveicinu paņem priekšā FC Rīga, kas tajā brīdī, nu arī tagad dalība turpinājumā ir virs tīkšķi. Uz to brīdi, jā. Bet, nu RFS zaudē līdz ar to. Tā, jā, Valmierē vien. Bet, nu tā, es noskatījos highlights, nu man liekas, Kas notika vispār tāds? Nē, nu kā, sākumā viņam bija diezgan tāds otrais sastāvs, nec, arī grī. Pēc tam viņi sāka likt to pirmo sastāvu apakaļ, jo, bet, nu, Jelgavā ir tās izspēles. Super. Jā, izrādās Super. Mums arī ir futbols Latvijā, ka var 5 gols iesies čempionu komandā. Bet man jau patīk komentētāji, ka Jelgava otrā ešelona komanda, baba, bum, 3 vietas, 4, 2, 5, 3. Bet tas nozīmē, ka nu, virslīgi pārsteidz. Nu, pārsteidz. Nē, vispār jau tur ir tā divas komandas augšā, nu, stāv, tad tur ir pa vidu baigā čupa un vēl jā. Cīnās apakšā. Tā kā intriga ir un klausies, ja šitādas spēles būs biežāk, arī cilvēki nāks uz futbolu. Nē, tas, par to ir tas stāsts, ka, ko es arī nu, gribētu novēlēt, lai tie lielie dūži arī dabū pēriem. Es apcīt, tūliņi sāks izlases arī. Nu, jā. Jā, jā, tā kā pastīsimies tur jaunu čaļu, došien arī kāds būs izlases kandidāts nākotnē. Jā, apcīt, ir nosaukts sastāvs. Ok, paldies Jelgavai, paldies Virslīgai. Fanu nagla. Un, tieši pa izlases, jā. Tieši pa izlases. Spēlē būs konto stadionā pavisam drīz. 6,5 tūkstoši ir tās biļetes bija pārdošanā. Nu jā, bet es gribu par to faktu, kas mūsu fanu kustība ir. Hokeja, basketbola cilvēki iet uz futbolu. Tas ir tas stāsts, ka jau var aizbraukt divas štukas uz Džakartu. Nu, arēna 10 tūkstoši. Trīs štukas, kāds? Divas jau bija tā, trīs tur. Piebrauc, tā, man... Ne, bet stāsts par to, ka 10 tūkstoši aiziet uz pārbaudes spēli arēnā. Es konto stadionu 6 tūkstoši izpārdot slikti nedzīvojam, bet stāsts par to, ka es domāju, ka tāpēc, ka ir rezultāts. Futbolam nav rezultāts. Nu, pagaidi, nē. Futbols bet... ir tāds, kur var sēdēt ārā un dzert aliņu. Nu, labi, tu jau noraksti mūsu izlasi, bet... Nē, ko noraksti? Tu redzam, tu tabulē ieliek. Es jau negribu tev tabulu rādīt. Mēs neesam neskatītos. Gal... Ko? Es arī neskatīju. Nu, neskaties. Nu, mēs esam pēdējā ne, vietā jautā... 0 punktiem. Jā. 0 punktiem, jā. Bet, jā, tad pa to jau iet runa, bet varbūt... Bet ir skatītāji nāk. Bet tāpēc nāk pretinieki paskatīties. 11. Datumā Rīgā spēlēsim ar Velsu. Nu, tur kaut kāds zināms. Bēls jau nespēl... Nu, tas skairs, bet... Nu, Bēls nu, tikai mauc... Golf. Golf, jā. Bet, nu, tur mums šādi tādi brīnumi, kas atbrauks skatīties un spēlēt, bet, nu, mums sastāvs jauni kandidāti pieteikti, Gutkovski. Jā, nu, mums tas futbols lēnām no tās bedres velkās, bet viss prasa rezultātu. Nu, bet mēs esam, bet paši esam pieredinājuši. Nu, jā, bet bija labas spēles, bet rezultāts nav. Zin kā, futbolā prasa punkts. Pa punktiem maksā UEFA naudu. Viss notiek, viss tur ir sakārtots. Ja? Tā nu, kā, ko mēs varam teikt? Sekosim līdzi. Es pateikšu godīgi. Nu? Ja nebūs punkti, nebūs rezultāts, tad Dainam jāņem aizdomus LV. O, nē, varbūt cits kāds. Punkti kaut kā jau jādod mums ar naudu. Garā. Labi, ka tu neiemaldi sev pa kā. Pa kā, kā tur? Ejam tālāk, mums ar citu arī par futbolu turpinājums pēdējā nagla. Champions League izloze, nu vienai grupai bija jābūt tādai, ko sauc par nāves grupu, bet nu tāds komplektiņš kā F grupā, nu tā ir dāvana.
Atkal drausmīgi daudz grupas tukšās. Nu, tādā ziņā, kur jā, nu, kurā būs viss skaidrs, bet viena grupa, kurā ir PSG, Dortmund, Milāna un Newcastle, nu te būs. Te katra spēle būs uz dzīvību un nav. Praktiski to grupu var rādīt, pārējās var neskatīties. Ja norakstīt. Nu, varbūt tur pastīties līderi nu, savā Napolijā, Real nu, būs interesanti. Galatasaray arī var iešaut kaut kur. Nē, tik galatasaray. Bayerns United vecais storijas, ja? Nu, Barcelona ar te vispār, Manchester City arī tāda, nu, atpūtas nometni vispār. Nu, rekur tur ir... Nu, kaut kādās grupās būs skaidrs, ka komandas ir pat daudz, tāpat kā pasaules kausā basketbolā komandas ir pat daudz. Mēs redzam tās Āzijas un Āfrikas komandas, nu, galīgi nav. Nu, visās okeānijas tur pat daudz un spēlēt nemāk, bet viņas tur liek iekšā, ja? Nu, bet tas ir pasaules kausa. Pasaules... Nu, labi, bet nu nevar. Nu, 32 pat daudz, nu, ir pat daudz. Nu, 24, jā, varbūt 16. Nu, pagaidi, tu kur, no kur kontinentu gribētu noņemt nost? Nu, tu tikai zini, no kur. Nu, vairāk Eiropā iedot, nu, pēc tagad redzam, pēc rezultātu. Pēc rezultātiem, jā. Nu, sekosim līdz, būs kad arī... Sākās, viņi sākās arī jau... Kaut kad septembra vidū, 15. Man liekas, septembrī arī pēc... Nu, kur tev prāt ies ārā? Ne? Divus kur? Iet ārā, ja? Jā, divus iet ārā, nu, te jau... Es domāju, uztaisīšu podcastu un tad... Nu, man šis te... No basketbola jāpārēt, nu, šitas... Nu, tur varētu būt, nu, tur, nu... PSG nav nekas tāds Uber tagad. Nu, nu tagad MAP palicis. MAP palika un Benzemā ir klāt no Barcelonas. Tā kā viņam tur kaut kas būs. Ne Benzemā, bet tas Dembelē. Dembelē. Benzemā ir... Benzemā, Dembelē, viss. Arā būs. Ok, skatāmies. Viss francūši. Jā. Nu tā tuvāk Parīs mods nedēļai. Bronzas nagla. Un te mēs slavinam izcilos un... Nav stāsts par to. Jā, notika jā. Pasākums, kurā noteic 2023 labākos UEFA spēlētājus, gada spēlētājus. Nu, tagad ir pēc sezonas. Mums vislielākais prieks par šo te, jo pēc seksīgās naglas... Jā, man liekas, ka viņi iespaidojās. Jā, pēc seksīgās naglas saņemšanas... Sam citu, viņi tur nebija baigāti, bet es zinu, ka viņi Barcelonas spēlētāji. Aitana Bonmati kļūpa labāko sievieti. Mēs baigi esam. Mēs baigi esam, jā. Nu, un Erlands. Nu, Hollands vai Hollands. Ka... Nu, tur jau nebija daudz variantu, es nezināju, ko viņš vēl vispār konkurēt. Nē, bija ar Messi bija. Otrs bija, kā pasaules kausa var skaitās. Iekšā. Arī kausa skaitās? Jā, iekšā? Jā. Ā, un, es būtu tikai Čempionu līgas. Jā, un vēl bija viņa komandas biedrs, Beļģiets. Tā kā bija jau tur, tieksim, konkurenti bija. Bet, nu, šī bilda izteic visu. Jā, bet to, ko viņš izdarīja vispār visā čempionātā arī. Kopumā. Premjerlīgā, kā jaunais sasiet, cik tur tos gols un tā. Nu, labi, viņš finālos tur čempionlīgas nekā, bet tik jauns un tāda jau atzinība, jā, nu, redzēs, bet nu, nu, zelta bumba vados tomēr Messi. Nu, tur jau balso. Tur jau balso visu pasauli. Es nezinu, kas te balso. Bet stāsts, kurā gadījumā ir par to, ka, nu, ko, kāpēc es domāju, ka veciem opiem jādod? Nē, es ļoti labi, ka Hollandam iedevis, ļoti priecīgs esmu. Ļoti labi. Un es atcīt, Gordiola dabūja, ka labākais treners. Nu, bet viņam nevarēja neiedot. Pirmo reizi viņa neesi visu. Nu, visu. Nu, izņemot pasaules kausu, pārējā paņēma visu. No pasaules kausā viņš nebija personīgi. Nu, jā, es par to, ka... Bet mums nav žēl, bet mēs esam netipiski latvieši, mums nav žēl. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Stāsts interesants. Vaiman un Nagla. Te pat arī bija Watching Party un Uzsiks, par kuru mēs runājam pagājušo reizi. Vēl pasaulē nav beidzies tas apspriešanas jautājums, vai viņš tur bija tas idejas. Ne, bet lūk, izskan informācija, ka Uzsiks tomēr varētu tikties ar Fury. Jā, jā. Tas Franks Warrens, kas organizē šās viss... Cīņas? Cīņas. Nu, viņš saka, ka būs tuvāk, nu... 24. Gadam, tad nākam gadu? Nē, early, tas ir, nozīmē nu, kaut kā tuvāk. Tuvāk, jā. Tuvāk kaut kādam... Decembris. Nē. Ziemassvētku laikā. Nē, es domāju, kaut kā pēc uz pavasara pusu šī cīņa notiks, mēs visi gaidām. Un es domāju, ja būs viena cīņa, būs vēl viena cīņa. Jo tur būs ieliks revanšu mačs, tā kā visi tituli ir uz galda būs. Vienam varētu būt visi? Visi, tā būs absolūta čempiona. Tāpēc visi gaida, es domāju, ka Furijs arī paskatījās,
Nu jā, nu... Bigs ļoti stilīgs. Ko mēs tik pa viņu te neesam runājuši, pa viņu, kā saka, nu, vājībām un stiprām lietām, kā viņš žokli trenē. Un nu, kā... to mēs atgādināsim, kuneliņas palīdz, bet tā viņš pats teicis. Bet stāsts par to, ka, nu, jo kurā gadījumā mēs arī gribētu piedzīvot šo brīdi. Es, es domāju, mums te varētu vošiņ pārtīgai izkonkurēt basketbolu un hokeju. Nu, nu past grūti izkonkurēt ar Ozoliņu, bet nu varētu mēģināt. Mēs to arī nokārtosim, bet stāsts par to, ka atkal šī tēma uzvirmo, jo atgādināsim, gan drīz jau bija parakstīt līgumu, ka būs šī cīņa, tad tur Fjūrijas noliec. Arī pēc cīņas ar... Vienkārši naudu vairāk grib. Jā, pēdējās cīņas Usīgs teica, ka Fjūrijam ir bail. Es domāju, ka tas tiks atdzirdēts. Nu, katrā ziņā mēs noteikti gaidām, jo mums boks Latvijā patīk. Kādu laiku mēs nebijām stāstījuši par sankcijām pret krievu sportistiem, pret Krieviju kā tādu, nu, lūk, sodanāgla. Sodanāgla, kur arī Āzija atapusies un pateikusi, ka mums... Nē, viņi gribēja piedalīties ar Āzijas čempionātu tikt uz Olimpiadu. Jā, paldies. Nu, jā, un tagad viņas atkal noairēja, bet tur starpiskā olimpiskā komiteja ieaukusies. Un tā kā krieviem es varu pateikt vienu lietu, ja? Ir tāds hokejs Fjodorovs, ļoti slavens, tur baigais skandāls ar tādu vārdsargu vienu, ja, kurā starptautiskā hokeja federācija aizliedz spēlēt, nu tur ir konflikts ar PNHL, tad viņi iet, un viņam bija zelta vārda, viņš pateica tā. Nu tā, viņš saka, futbols 10 gadus, hokejs 7 gadus netiks ārā no Krievijas. Mums ir jauna realitāte un beidzēt te kaifot. Nekas te nebūs. Viņš tā pateica? Jā, viņš tā pateica. Viņš saka, mums te ir, mēs esam te uz ilgu laiku paša sevīm. Te ņemsim. Jā, tā kā situācija tur ir, paliek vien karstāk un karstāk. Iedomājies, kā tie sportisti jūtās tur. Jā, nu cik viņi vienu, divus var izlaist, bet tur jau visiem karjeras beidzās. Tur vesela paudze nomainīsies. A kā, kur radīsies jauni? Tā kā, nu, viņš tas karš, ko viņi ir iesākuši, ja? Viņš tā uz sportu, krievu sportu noliks zemē, ka tu, ne, pēc gadiem viņi tik to sajūtīs. Kaut kā nepārdzīvoju. Es arī ne. Nu, okay. Ejam tālāk, mīkstā nagla. Mīkstā nagla izskatās šādi. Izskatās mīkstā nagla. Stāsts mums ir par... 100 metru čempionu. 100 metru čempionu, jā. Lails, tas, kurš tikko arī pasaules vieglatlētiešu čempionu uzvarēja, pret NBA. Attiecīgi pret, ko tad tur sociālajās tīklos bija kaut ko klasināt? Viņš bija pateicis tā, kad NBA, ka uzvar NBA, jūs neesat pasaules čempionu. Mums nav karoks. Jā, jums neesat. Jūs esat tikai NBA un jūs čempioni. Nu, un panesās. Panesās. Visiem bija ko pateikt uzreiz. Jā, kāds palīdzat lūdzu. Bet man patīk, ka tāds Džeks viens pasaka, viņš šeit, es esmu vinējis pasaules čempionātu. A jūs tur, teiksim, visi? Nekur neesat. Nu, bet tur jau, reku, Kevins Durants palīdzēt kādu šim brālim. Un, nē, nu viņi jau, zin kā, uzreiz ne pa tēmu. Visā Draymond Green lien ārā un, nu, un visi grib tu uzreiz, nu mums tak baigā līga, visi. Bet juridiski ir pareizi. Nē, viņš arī pateica, kur ir karoks? Kur jā. Kad jūs izceļat NBA čempionu, kur ir karoks? Man patīk šāda diskusija, ja, starp amerikāņu, tirksim, sportistiem, kuri... Bet es vienkārši brīnos par to, ka kurā brīdī viņš nācis pie tādas, tomēr, nu... Nu kā, nu viņš... Atziņa. Nē, bet viņš malacis viens, ka viņš sakaitināja šitos visus šaurpierīžus basketbolists, ja, kuri tik, citi nezin, kāda liela nauda pelnīt, ja, un viņi nezin, un viņi domā, ka viņi paši labākie un lielākie, ja, bet... ka, teiksim, nu labi, viņi tagad sākuši braukt spēlēt uz olimpiādēm un uz pasaules kausu, un tā viņi dzīvoja savā pasaulē. Šī diskusija ir vietā. To mēs atbalstam? Un es atbalstu Lails. Tu? Nu, jo godīgi es arī. Labā dienā. Nepareizā nagla, šis ir gan interesants fakts un gadījums, to es Valdi aicināšu to vairāk pastāstīt. Nu, nē, kur tas jau ir, nu, tā situācija. Itālijas jūs treneris atklāja, kāpēc es gribējis izliekt pa logu, gribējis izliekt. Paceko ļoti, slovens treneris ļoti emocionāls, emocionāls jā. Bet ir interesanta lieta, viņi zaudēja Dominikai toreiz, jā. Nu, viņš domāja, ka mēs visi cauri. Bet viņi pēc tam vinnēja serbs. Serbus. Un šodien viņiem ir izšķiroša spēle ar Puerto Rico, tā kā viņi var tikt ar astotniekā. Tas un... ir vakar bija spēle. Jā, jā, nu, nē, šodien spēle būs. Tas ir, nu, vakar, jā. Nu,
Mēs šodien rakstām, jā, ja tas šodien, tas nav būtu būtiski. Nu jā. Bet vispār es tev teikšu tā, neviens jau nav bijis tādā treneru ādā, viņi atdod visu, un sapratu, ka tu zaudē, tev ir tāds, jā, un viņš nezin, un tad varbūt viņš tādi pateicis, nu, noteikti, bet iedomājies, ja tāds treneris pēc kaut kādu maču izlikt pa loku, kas tas būtu pa skandalu, nu, tas būtu šausmīgi. Bet te ir atkal tas stāsts, mēs tikko smējāmies, un tu pats teici, ka nevajag tās mazās valstis, kur tie ņem un paņem priekšā Itāliju. Dominika ir Towns, viens no labākajiem spēlētājiem. Jā, bet Japāņi paņem Somas priekšā, Somiem trīs zaudes. Redzi, Ziemeļamerika un Dienvidamerikā, tur tomēr basketbolu māk spēlēt. Ja? Es iet runu pa Āziju un Āfriku, kur ir ļoti daudz valsts, pa daudz. Tur varbūt no turienes, tur ir tā doma. Pirmā Argentīna netika. Pirmā Argentīna, kāpēc? Skap citu. Jā, ja kas, jā. Mēs pagājušā finālisti. Pasaules kauls, jā, tā kā te jau ir tādas lietas, kad pieņemsim, nu, labi, tā ir cita diskusija, bet mēs, šis treners un cita bija Rīgā, mēs skatījāmies, ka ar Ukraini viņš spēlē, arī bija ļoti emocionāls, viņi tur, man liekas, Ukraiņas vinnē pa vienu punktu vai kā, bet viņš tur tehniskās ir dabūjis un vispār. Bet tu nosauc kādu itāļu treneri, kurš ir neemocionāls. Bet atceries tagad tā, kur ir. Banki arī divas tehniskās ir dabūjis. Skariola. Skariola. Visi itāļi nevēl, Kārlis Mužnieks vienā no vačiņu partijām mums pateica, viņš ir kā, kas ir tiem itāļu treneriem labs priekš Latvijas? Zini, kas viņiem? Viņš tā guskurblē. Nē. Viņiem ir intelekts pietiekam augsts, un viņi māka atrast kopvalodu ar tādu, nu, kā ziemeļtautu. Viņš saka, nu, viņi ir, kā saka, nu, pasties, viņi ir tādi čomiskāki, ja? Nav tādi serbi, viņi sēž, viņi domā, ka viņi kaut kādu lielu tautu. Sēž kūniņā. Jā, savā, un viņi pārējie neko nemāk. Pasties, tas Pesič, viņš to serbs roku nos, cik var ar savu treneru super talantu veco, ja? Bet te iet runa par to, ka Itāļi šobrīd ir tapā. Pesto macaroni, Ferrari, Lola Brigida, Lamborghini, Latvija, Letonija. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticēt. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabeidies malā. Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Rūsas nāglā te ir atkal stāsts par NBA. Mēs lai kā gribētu tikt no turietas prom, nekur netiekam, jo tikko mēs runājām par, nu tā kā ir. Kjubans tam ir pateicis ko intervijā, kas bija ļoti interesanti. Vispār vajadzētu noklausīties, viņš jau reti tādā podcastos izsakās, bet šeit bija, kāpēc, es pateikšu, ko viņš pateica, un mēs izrunāsim. Viņš pateica okay. tā, ka viņš savā karjeras laikā, nu ka būdams, nu, viņš ļoti daudz spēlētājs ir atlaidis. Tāpēc, ka viņi ir lietojuši pa daudz marihuānu. Dallasā. Tad mums ir divi latviešu spēlētāji tur atlaist. Es neko nevēlu, ka es tik stāku. Nu, viņš ir pateicis tādu faktu. Bet ko viņš man pateica? Viņš saka tā. Tad, kad es eju pa koridoru, viņš saka, es sajūtu to smaciņu. Viņš saka, nu kā tie jaunie, lai jūtās, ka viņi iet pa koridoru, ja no kādas istabas nāk tā smaciņa. Viņš saka, es nevaru atļauties komandā turēt tādus cilvēkus, no kuriem nāk smaciņa. Bet saprot, bet tu viņš jau šeit teica smarža, nevis smaciņa. Nu, es savu to smaciņu, tu saki smarža. Kā tam savs? Labi, bet vispār viņš ir, nu, viņš ir atklājis to, ko visi jau zinā. Jā, bet tu saprot, es varu te kaut kur Twitterī uzgāju, man te sāk brukt par to marihuānu virsū, ja? Nu, ir marihuāna narkotika. Nu, ir viņa. Andri. Kurš ir teicis, ka nav? Nu, kādu visi saka, nu tā, kāpēc viņi nepārdod? Kāpēc, mums ir 20% Latvijā. Kuri gribētu legalizēt? Jā. Nu, atav, atav. Pozīcija kāda? Man pozīcija, es nepīpēju. Man... Nu, jā, bet tava pozīcija tāda, ja tev rīt veikala atvērs, nu, aptiekā varēs pieejams būt. Ko tu teiksi tad, kā nē, vecāks? Nē, nu, es protams, ka es tās neatbalstu. Pareizi, viss par to iet runa. Bet mēs neesam vienā partijā. Bet mums ir 20%, kas atbalsta. Nu, bet tā ir jaunā paudze, kurā gadījumā. Bet nu, tu nevar noslēpt, tu aiziet, piedodiet. Jaunā paudze? Tu aiziet talentās kvartālā, tur smaržu. Nē, bet tas, ka, piemēram, tas, ka NBA tur ir
Nu, stāsts, ja mēs sakam, ka viņi lieto marihuanu, viņi ir narkomāni. Tad. Ne, nu stāsts, man liekas, te tas, ka stāsts ir par stāsts jau ir par jauno paudzi, ko viņi mācās, nu ja par to arī stāsts. Viņi to dar, tad kāpēc mēs nevaram darīt? Stāsts par to, bet tas, ka tu legalizē, nelegalizē, viņi tāpat ir un būs un Bet tad ēnu viņš met uz mūsu spēlēt. Nekāda ēna nemet, viņš īsts augumā mūs ej gari. Jā. Ja tanku nagli, pagājušo reizi mēs arī runājām par Michael Jordanu, par 3,5 miljārdiem, kas viņa kontā ir, bet jautājums ir... Tu zini, no kā viņš baidās? No kā viņam ir bail? Nezinu. No zirnekļiem? Nē. Tātad dēls, kurš tur precēsies ar Pippen, tur meitu. Jā. Nopien? Jā, izstāstīja ģimene, nu, reti, ka viņi kaut ko stāsta. Vispār mēs kaut ko ģimenes dzīves pār nezinām no Michael. No kā viņš baidās? Tad viņi uztaisīšu tādu triku, nopirkuši esot to tādu čūsku, to spēļu čūsku, un ielēdz gultā. Vecīt, viņš esot vēl sazina, nekad nav aizmirst to. Viņš drausmīgi baigoties no čūskām. Un viņš visas dienas skraidījis, kas to ir saorganizējis, kas ir nopircis, kam tā ideja bija. Viņš pilnīgi apsēst bija to. Ja? Tagad mēs zinām, ka Maikls baidās no čūskām. Ar tev gultā būtu man ar, čūsku, man nebūtu, ne? Man nebūtu viegli. Man arī nebūtu viegli. Galvenais, lai tā čūska kaut kur neielien. Nē, nu viņas čūsks, ja gultā, viņas domā tikai kaut kur ielīst, par to tieši pārliecinās, bet, nu, katrā ziņā Maiklam, zinot viņa to azartisku, es domāju, viņš ātri vien atrast. Nē, bet, ja domāju, mēs vēl, klausies, viņam ir tāds oreols, ka viņš nebaidās ne no kā. Viņš ir labākais un visu zina, bet izrādās, ka viņš tomēr kaut kā baidās. Jā, Maikl, brauc dzīvot uz Latviju, mums ir pusotru čūsku. Mums nav tās briesmīgās čūskas, mums tās mierīgās. Mums arī, arī gultā reti viņas ir, bet ja ir, tad, nu, tad zini, ka ja, nu, kādam ir gultā. Nu, ja kādam ir gultā, viss. Seksīgā nagla, mīļie skatītāji, šoreiz mums ir pārsteigums, mums ir aizkadrā Džeki sagatavojuši seksīgo naglu, ne Valdis nav redzējis, jā? Es speciāli. Es arī neesmu. Es gribēju tā kā uz basketbolu uzsvaru uzlikt, bet Andrs galīgi bija pret. Bet šis ir stāsts, ko mums ir ieteikuši mūsu skatītāji. Jā. Sveiciens Ingusam, vēl neredzam, Mikaila Demaiter, kanādiete, vārdzerze. Nu, tā teikt, varam acis ciet, skatāmies, ko mums piedāvājas Ingus. Mums prieks, ka jūs iesakāt arī mums, jo cik tam mēs tās porno... Nu, ir ceļš tev. Porno, jā. Instagram. Porno, cik es to porno skatos? Nu, skatos. Tu jau parasti sagādā mums naglas. Es tikai jā... Porno es nesagādāju. Es tā kā neteicu porno. Tu pats pateicu to vārdu. Es teicu po, viss. Jā. Tu pats ilkā. O, tie ir ieraksts. Nu, rādi. Aiziet. Es nemaz pa viņu pa vārtiem. es arī mest garām. Klausies Ingus. Ingus, tev ir galva. Aja rip, te iesprūdus. Tādi ir iesprūdus, ko lai tev saka. Kas paparāt, ne? Tā ir vārdsardz, tikko tev teica, kanāls izlasē. Neredzēji? Johai. Bet klausies, tā pakaļ tik liela, ka varētu arī atsist. Varētu atsist. Tu klusē, vienkārši skaties un priecājies. Nu, super meitene. Nu, pasaki, iedomājies, tu šitā bildsaņem Tinderī, kā tu pateiksi, ka viņi ir vārds nekad dzīvē. Jā, un visi saka, davai nāc hoķi uzlēst. Un tu davai tu liet. Un beigās sāt, ar jā. Smuk, tev, Andri, jau viss jau krīt. Krīt man viss. Andri, nu ko, paldies Ingus sev, tu esi the best. Ingus. Andris nevarēs šonakt aizmigt, bet nekas. Mēs arī Ingusam bumbu iedot par seksīgāko nagu. Jā. Bumbu nu varbūt nagu. Mēs tādu tradīciju sākam. Jā, nē, droši iesakīt mums ir. Ingus mums ir uzdrošinājis, apsties, man ir mūsu uzvilcis. Nu tādā labā. Bet jūs, pas... Oj, atcieši murguļi. Andri, Latvijai jāuzver. Latvijai jāuzver, pagaid iedos nagu Ingusam par seksīgo nagu. Mēs to tādu lielāku Ingus, gan tev, gan Mikailai. Ja tu viņai rakst, aizsūt sveicienes. Nu ko, par mūsu zem Latviju, mūsu naglas. Pa mūsu naglām. Kluci. Čau. Savarbībā ar William Hill. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticēt. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā.
Kopā par skaistu spēli. William Hill LV.